Re! Viss ēters ir te! Valsts vides dienas uzņēmumam Vent Amoniaks ir uzdevis līdz šodienai izvest sašķidrināto amoniaku no Ventspils ostas termināļa. Vakar dienas pirmajā pusē izvešanas darbi vēl nebija sākti, arī pēcāk nebija sākti, lai gan iepriekš tika ziņots, ka tos sāks brīvdienās. Un šorīt esam sazvanījušies ar Valsts vides dienas ģenerāldirektori Elitu Baklāni Ansbergu. Labrīt! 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 Labrīt. Sārunas sākumā jautājums par to, lai izprastu to bīstamību šajā jautājumā. Sakiet, kādēļ sašķidrinātā amoniaka krava pēc iespējas ātrāk ir jāizved no Ventspils ostas un no pilsētas? Sašķidrinātais amoniaks ir nepieciešama viela, bet ļoti bīstama, ja tā netiek uzglabāta teiksim, šķidrā stāvoklī. Lai to noturētu šķidrā stāvoklī, ir nepieciešama zema temperatūra, kas ir mīnus 32 grādi vismaz. Un tas savukārt prasa ļoti, ļoti liels izmaksas, pat ir milzīgi elektrības rēķini katru mēnesi. Un, protams, tā nav tikai elektrība, arī citas dažādas vielas un operācijas, ja, vajadzīgs jāizpild operācijas, bet pamatā šie ļoti lieli uzglabāšanas izdevumi ik mēnesi arī nosaka to, ka amoniaku mēs nevaram atstāt, ja uzņēmumam nav finanses pieejams, bet principā nu, šīs vielas nav saistīts arī uzglabāšanai, bet tādai īslaicīgai, teiksim, pārkraušanai, un tāpēc arī finansiāli nav pamatots to uzglabāt arī nevienam uzņēmumam, arī tādam, kas nav pakļauts sankcijām ilgstoši. Nu, līdz ar to nu, mēs sadarbojamies ļoti aktīvi valsts iestādes ar uzņēmumiem, kas ir iesaistīti kravas gan kā īpašnieki, kā uzglabātāji, pārkrāvēji, lai atbrīvot šo terminālu. Man gan jāsaka uzreiz, ka, diemžēl, valsts vides dienesta rīkojums līdz 10. maijam izvest šo kravu netiks izpildīt. Tomēr mēs esam daudz pozitīvākā situācijā nekā tas bija 20. aprīlī, kad izdevām šo lēmumu, jo uzņēmumiem izdevies nu, uz laiku atrisināt finansiāli savu situāciju, saņemot iepriekš aizturētos maksājumus no ārvalstu bankām. Un vakarā man personīgi apliecināja visi Latvijas uzņēmumi, kas ir iesaistīti šeit kravas uzglabāšanā, ka finanses būs pietiekamas, lai līdz maija beigām turpināt drošu uzglabāšanu. Un vienlaiks esmu saņēmis no kravas īpašniekiem apliecinājumu, ka līdz 20. maijam krava tiks izvesta. Gribētu precizēt, vai mēs pareizi saprotam, ka pat labāk kavēšanās iemesls ir tieši finanšu jautājums, ka līdz šim, acīm redzot, kādi maksājumi nebija veikti? Vai ir vēl kādi? Šobrīd nu, tā informācija, kāda uzņēmumi ir snieguši, ir vairāk organizatoriska rakstura, lai nofraktētu kuģi, jo kuģi tiešām divi stāv arī pie Ventspils ostas, bet iespējams noteikti sarunas ar vēl kādiem pārvadātājiem, jo šajā sarežģītajā situācijā, gan finansiālajā, gan nu, juridiskajā, tas ir sankcijām pakļauta šī krava un uzņēmumi, kas ir iesaistīti, prasīt gan no valsts iestādēm izvērtējums un atzinumus, kurš tiešām man jāuzteic valsts pārvaldes sadarbību. Mēs pagājušā nedēļā vairākām iestādēm vienot strādājot komandā, esam snieguši visu nepieciešamās saskaņojumus, bet no uzņēmums droši vien nebija rēķinājies, ka arī biznesa pusē, arī tātad šiem te kravu pārvadātājiem būs nepieciešams ilgāks laiks dažādu vērtējumu veikšanai, arī, nu, lai pēc tam viņi netiktu apsūdzēti kādā sankciju pārkāpšanā. Līdz ar to šeit šis sarunu process un organizatoriskais process tieši kuģu nolīkšanām šobrīd ir ieildzis. Jā, bet kā es minēju, tā kā ir atrisinājusies finansiālā situācija, tad mēs šobrīd varam teikt, ka satraukumam nav pamata, un šie sākotnēji riski, kas izskanēja jau marta beigās un aprīlī, ar ko mēs strādājam šobrīd, nu, uz laiku ir pilnībā tātad novērsti. Sakiet, tie divi kuģi, kas tur stāvot jau ilgāku laiku gatavi uzņemt amoniaku kravu, tie ir tie paši, kas tad arī, kuros tiks pārkraut šī bīstamā viela? Nu, to es nevaru atbildēt, jo kravas izvešana no organizē uzņēmumu, jā, bet ar šo kuģu īpašniekiem, cik man zināms, arī sarunas notiek, bet pieļauju, ka tie varētu būt arī citi kuģi, bet to mēs noteikti tuvāko pārdienu laikā arī uzzināsim. Jūs minējāt 20. maija, šobrīd ir termiņš, kad šī krava tiks izvesta, tad no bīstamības, no vides bīstamības līdz šim datumam nekādu satraukumu gan iedzīvotājiem, gan pilsētāji nav. Ne līdz šim datumam, nedz arī pēc tam, jo mēs tiešām valsts dienas ir intensīvi strādājam ar diviem iesaistītiem uzņēmumiem, kas nodrošina krāvas uzglabāšanu un krāvas operācijas, lai saskaņotu arī šo termināļu iekonservēšanas procesu, jo krāvu izvedot, kas nu, tātad vienā neatrisināsies,
amoniaka uzglabāšana, tas ir ļoti sarežģīta un komplicēta iekārta kopums, kā tāda nu, pat neliela ražotne. Un šī ražotņa, šīs iekārtas ir jāaptur. Un šī te kravas izvešanas aizkavēšanās nekādi neaizkavē šo kopējo procesu, kas būs nepieciešams kravas iekonservēšanai, jo darbs turpinās. Šobrīd tiek saskaņot šie iekārtu apstādināšanas procesi, projektēti. Un nu, jā, valsts pēc dienas kopā strādātai skaitā sev netipiski mēs esam arī iesaistījušies tieši finanšu spēju vērtēšanā un esam arī no šobrīd gūši pārliecība uzņēmumam, būs finanses šeit Latvijā tālāk, lai šīs iekārtas droši apturētu un iekārtas iekonservētu. Kā šobrīd pie tā darbs notiek un tas nekavējās un ir procesā. Jā, nu netipisks laiks noteikti prasa netipiskus risinājumus. Tiešām prieks, ka atbildīgās iestādes spēja arī ļoti operatīvi un veiksmīgi savā starpā sadarboties. Kā jūs to arī uzsvērāt, 20. maijs šobrīd ir datums, līdz kuram noteikts, ka ir jāizved sašķidrinātais amoniaks no Ventspils ostas. Un mēs sakosim līdzi, vai tas tiešām tad arī tā tiks.